Labrīt, kolēģi, labrīt, skatītāji. Jā, es atrados šobrīd kādā laukā Zemgales pusē, un mēs varam redzēt man aiz muguras, ko šī vētra, kas bija pirms 4 dienām šeit ir nodarījusi labības sagulsi Veldrē. Aiz muguras ir lielas lāmas, bet uz sarunu esmu aicinājis biedrības zemnieku saimu vadītāju Juri Lazdeņu. Labrīt. Labrīt. Un kā tad šobrīd ir situācija? Sāksim ar Zemgales pusi un tad arī varbūt citviet Latvijā. Jā, nu situācija ir labāka nekā mums likās pēc tiešām tik intensīvas līšanas un vēja pūšanas vairāk kā 200 mm, kas bija nolijuši reģistrēti oficiālajās meteostacijās, savukārt saimniekiem mājās esošās stacijas pat ir fiksējuši 340 mm nokrišņu, kas ir nu, anormāli liels daudzums, un mēs patiesi bijām pārsteigti, ka vakar jau mēs Zemgales reģionā varējām tikt uz lauku un atsākt un turpināt labības vākšanu. Bet, protams, situācija ir ļoti dažāda. Mēs redzam, ka šajā gadījumā, kad ūdens stāv uz lauka, jā, protams, šī ir atvērtā spoguļvirsma, kur mēs redzam, kad ir problēmas un nevajag šeit tehniski braukt iekšā, bet tādas pašas lāmas ir arī uz laukiem zem labības un tur, protams, tehniski paliek ļoti, ļoti sarežģīti vākt šo labību, jo šādās vietās tehnika grimst arī šajā laukā, kas atrodas Olainas novadā, labība savā būtībā ir gatava. Viņu varētu pēc pāris stundām, kad rīta rasa nokritīs jau kult, bet, manuprāt, tehniski un šeit uzbraukt uz šī lauka vēl ir bīstami. Vairāk būs grimšanas, kā tas padarītais darbs. Šis ir kviešu lauks vai cietuši ir arī kādi citi kultūra augi? Visvairāk cietis ir ziemas rapsis, kas bija gatavs un šīs vēja brāzmas kopā ar lietu, protams, padarīja savu kaitīgo darbu un lielāko daļu rapša lauku arī izkūla. Labībai pēc maniem novērojumiem nav tik lieli postījumi nodarīti, ir gan saguldīti Veldrē, ir arī vietas, kur ir vienkārši salausti, fiziski salaustas labības stāv, ir kur... Ūdens klāj visu lauku, protams, ka tur ilgi nevarēs uz šī lauku uzbraukt un jautājums, jā, vai viņš būs vēl kuļams, kad apžūs lauks vai nebūs. Tā kā tie izaicinājumi ir dažādi, situācijas ļoti dažādas. Mēs redzām šeit ļoti daudz, bija redzams arī lielais vēja nopūtis ābols. Kā tas varētu ietekmēt arī šā gada raži? Ir arī, notiek, arī vēl citi augļu koki un krūmi, kas ir cietuši? Jā, tad ir jāskatās struktūra, cik augļu dārzi ir tieši šajā reģionā, centrālajā, jo nu, šajā gadījumā sinoptiķi ļoti precīzi iezīmē robežas, kuras šī vētra skars, un tā tas arī notika, tā kā pārējā periferijā jau nav nekādi postījumi, ir vairāk vai mazāk bijuši nokrišņi, bet augļu dārzi nav postīti. Tā kā es domāju, ka nu, tad... Uz nozeru, protams, tas atstāja iespaidu, bet cik lielu, tātad lauka atbalsta dienas jau kopš vakardienas apkopo šo informāciju par postījumiem lauksaimniecības kultūrās, tai skaitā augļdārzos, dārziņos. Es domāju, ka nedēļas laikā jau šī informācija tiks ievadīta, un tad jau mēs tādiem tuviem, precīzākiem skaitļiem varēsim operēt un runāt. Vai jums ir kāda aprēķina, cik ir daudz hektāru novostīti? Provizoriski ministrs nāca klajā ar skaitli 350 tūkstoši hektāru, bet, kā es minēju, tad tāds precīzs jau būs informācija tad, kad šie dati tiks apkopoti. Bet, nu, jā, arī 350 tūkstoši hektāru, tas ir pietiekoši liels daudzums, ņemot vērā to, ka tie ir centrālie rajoni, Zemgales reģions, ja, kas nu, ir lokāli ļoti daudz, šīs sēplatības, un tāpēc arī šie vētri varbūt skārus tik lielu platību. Šajās dienās daudz cilvēku sodzās arī par to, ka sanāk nesaprašanās ar apdrošinātājiem. Kāda ir zemnieku pieredze? Jā, nu, tā tad arī pirmajā dienā pēc šīs vētras, protams, kad arī bija tādas telefona sarunas un komunikācija ar apdrošinātājiem, un tur arī bija dažādas situācijas, ka tā kā kaut kas klasificējās, kaut kas neklasificējās, bet katrā gadījumā tiem saimniekiem, kuriem ir apdrošināšanas polises, jāskatās, kādi riski ir apdrošināti, jāpiesaka lauki,
apdrošinātājiem, un tikai tad, kad eksperts atbrauks un dos savu slēdzienu, vai viņš klasificējās vai neklasificējās, tad mēs varam runāt par atteikumiem vai par problēmu situācijām. Tādās telefonu sarunās identificēt, vai tev ir postījumi vai nav, nu, tas nav objektīvi arī mūsdienās, ņemot vērā digitalizāciju, bet mana pieredze liecina, ka katrs pieteiktais lauks no eksperta puses tiek apsakots un tad tiek dots atzinums. Tā kā arī šī bilance noteikti būs, bet viņa nebūs tik ātri. Zemgulē jau bija sākusies labības kulšana. Kā šī vētra jūsu darbu tagad ietekmējusi ir? Nu kā, viennozīmīgi, ka ikvienam, kuru skāra šī vētra un šis nokrišņu daudzums tehniski būs ļoti sarežģīti vākt. Arī vakardien mēs atsākām savā saimniecībā labības vākšanu, protams, arī bija grimšanas. Tā kā tas paliek jau lēnāks process, jo ir veldre un izmaksas, protams, pieauga arī vācot šo labību, kuru pēc vētras. Šobrīd es jums teikšu lielu paldies par sarunu un cerams, ka citi pārbaudījumi vairs nepiemeklēs zemniekus. Jāatzīst, kad jau otrais gads, kad šos centrālos rajonus skar vētra, un tad mums tikai atliek vien gatavoties nākošajiem izaicinājumiem, un ar dabas apstākļus mēs nevaram ietekmēt, ar tiem mēs tiešām varam tikai sadzīvot. Šobrīd es saku paldies par sarunu. Kolēģi, vārds jums no Zemgales laukajiem atgriežamies Zaķu salā.